Jau šomēnes Slovenijas pilsētā Mariborā norisināsies lielākais jaunatnes sporta fórums Eiropas jaunatnes vasaras olimpiskais festivāls Maribor 2023. Latvija tiks pārstāvēta ar 48 jaunajiem sportistiem, 8 dažādos sporta veidos, 9 sporta disciplīnās. Šis būs pirmais sporta fórums, kad Latvijas olimpiskās komitejas vadītāja pienākumus pilda jaunievēlētais prezidents Jānis Buks. Un tā nu ir sanācis, ka Jānis Buks ir tieši ieradies pie manas studijā. Jāni, es jau apradis ar to savu jauno amatu, ar ievēlēšanu Latvijas olimpiskās komitejas prezidenta amatā, un viss tās varbūt peripētījis, aizkulišu cīņas jau ir tagad aiz muguras, aizmirstas? Jā, labrīt. Tā aprast, man liekas, viens dienas laikā nav īsti iespējams. Bet viennozīmīgi, ka tas, kā es teicu, aizvakar, tas adrenalīns, ka viņš nosēdās, tad, protams, bija tāds fizisks pagurums. Jā. Bet, jau vakar bija pirmā darba diena, tā kā bija pirmie jau lēmumi, un mēs ejam uz priekšu. 68 balsis intervijā pēc ievēlēšanas teica, ka apmēram tik arī bija rēķinājis. Tad kur tad ir tas uztraukums? Ja jau zināji, ka 73 balsis tev ir? Tas bija pieņēmums. Tāds pieņēmums, ja patiesībā bieži vien varbūt par ko man vienmēr ir baili būt, ka mēs pārāk optimistiski varbūt izvērtējam situāciju. Šis bija gadījums, kad mēs to izvērtējam ļoti, ļoti realistiski un precīzi. Es pieminēju tikko Eiropas jauniešu festivālu Mariborā. Es jau sniedzu arī komentāru par mūsu šo 48 sportistu komandu. Pats dosies kā delegācijas vadītājs varbūt uz Mariboru? Nē, es neplānoju doties uz Mariboru. Es arī vakar kolēģiem teicu, ka šis man ir pirmās pāris nedēļas diezgan intensīvas, kur man ir tiešām diezgan detalizēta daudzām lietām jāiepazīstās, lai mēs varētu straujāk iet uz priekšu. Kādi ir tie pirmie veicamie darbi? Pirmos veicamos darbus mēs jau vakar paveicām. Pirmais veicamais darbs bija, mēs, jā, kā es minēju, arī asamblējā, ka ir jāatjauno dialogs ar saviem partneriem, ar valstu un pašvaldību. Tad vakar mums bija ļoti produktīva tikšanās ar Daugavpils mēru Andreju Ilksniņu. Mēs vienojāmies par Daugavpils olimpiskā centra padomes likvidāciju, kas nozīmē, ka mēs gadā ietaupīsim apmēram 84 000 eiro, kas tiks novirzīt Daugavpils bērnu sporta attīstībai. Manuprāt, lielisks pirmais lēmums. Tāpat mēs arī vienojāmies par to juridisko rāmi, kādā strādā valde olimpiskajā komitejā un arī kapitāla sabiedrībās un saistītajās organizācijās, ka nav nekādi darba līgumi, ka mēs strādājam uz pilnvarojumu līgumu pamata, kā tas ir normāli tradicionālos uzņēmumos. Mm-hmm. Bet ja mēs runājam tādā plašākā mērogā par veicamajiem darbiem, tad es to dalīju tādos trīs blokos. Viens ir esošo olimpiskās komitejas programmu realizācija, lai sportisti mierīgi, bez stresa gatavojās olimpiskajām spēlēm un arī pārējiem pasākumiem, kā piemēram Maribor. Tāpat otrs ir atjaunot dialogu ar partneriem, ar valstu un pašvaldību. Jā, bet tev laiks nebūs daudz. Tos ievēlēšanas termiņš beigsies jau nākamajā gadā. Nepilns gads ir tie uzdevumi, par kuriem runāt, tie ir tādi ļoti lieli un laikietilpīgi. Nepilna gada laikā, manuprāt, nevar paveikt. Es ticu, ka var paveikt. Jautājums ir, cik fokusēt, un jautājums ir tas, ko es noteikti vēlos sapulcināt ap sevi cilvēkus, kas nāk ar domu, kā mēs varam izdarīt. Jo kā mēs nevaram izdarīt, tur tiešām ir tūkstošiem iemeslu un veidu. Ja? Bet kā mēs varam izdarīt? Un tādu cilvēku, tas ir mans atradums no šī procesa, tādu cilvēku ir daudz. Tas nozīmē, ka mainīsies arī darbinieki Latvijas olimpiskajā komitejā? Ja meklēsiet jaunas cilvēkus? Nē, es domāju, vairāk tādā sadarbības līmenī projektu realizācijā. Kaut vai, piemēram, šis mans iekšējais virsmērķis par vienas konsolidētas sporta organizācijas izveidi. Ja? Tas nav tik daudz olimpiskās komitejas darbinieku kompetencē, cik daudz tas ir vispār sporta nozarē iesaistīto cilvēku kompetencē.
Par tās vienas organizācijas izveidošanu jau runāja jau pagājušajā gadā, kad vēl bija iepriekšējā valdība pirms vēlēšanām. Anita Muižniece, ministre, arī jau bija tā kā vienojušies un iznāca jau klajā ar paziņojumu, ka tā būs Latvijas Sporta Federācija padome, kura turpmāk sadalīs šo te valsts piešķirto naudu sportam. Kas neapmierināja ar šo te lēmumu? Kāpēc tagad, pēc jūsu retorikas arī spriežot, jūs arī esat nostājies, ka tomēr Latvijas Olimpiskajai komitejai jābūt tai organizācijai, kura pie kuras nonāk viss šī valsts nauda, kur tālāk sadala attiecīgiem sporta federācijām? Nu, būsim arī godīgi. Latvijas Olimpiskā komiteja ir, tā ir, teiksim, Dieva sūtīts sporta nozares virsorganizācija. Un būtu muļķīgi neizmantot šo iespēju, ka šīs virsorganizācijas statusu un veidot šo nozaru konsolidēt uz Olimpiskās komitejas bāzes. Jā, bet ko darīt ar neolimpiskajiem sporta veidiem? Neolimpiskas... Teiksim, tādām parastām cilvēkam pateiks, sporta federācija padoma tur apvieno visus sporta veidus, kas ir atzīti sporta veidi, olimpiskajā komitejā tikai olimpiskajā sporta veidi. Ne, tajā brīdī, kad mēs runājam par vienotu konsolidētu sporta organizāciju, es domāju, visas organizācijas ir zem olimpiskās komitejas jumta. Tas nozīmē to, ka sporta federācija padome zaudē savu ietekmi un būtībā tiek likvidēta? Šo procesu redzu kā reorganizāciju uz Olimpiskās komitejas bāzes. Visticamāk, ka dienas beigās, visa procesa beigās, jā, iespējams, ka sporta federācija padome varētu tikt likvidēta. Olimpiskā komiteja, kāpēc Olimpiskā komiteja? Tas ir šī brenda dēļ, zīmola dēļ, ka tomēr tas ir jau kopš 88. Gada, kad atjaunoja Olimpiskā komiteja? Tas ir zīmols un tie ir Olimpiskie principi, olimpiskā harta, tas ir manuprāt, visa sporta pamatā. Visu sporta etisko jautājumu pamatā. Tas ir kaut kas vairāk nekā vienkārši sporta organizācija. Jūs minējāt, ka mainīsiet šos te sadarbības līgumus ar darbiniekiem, ka nebūs darba līgumi. Cik daudz tur varēs ietaupīt? Es domāju, tikai šajā gadījumā es runāju vairāk par vadītājiem. Olimpiskā komiteja tas būtu valdes locekļi, tas būtu Kārlis Lienieks un tas būtu es. Un es vienmēr teicu, ka jebkuras pārmaiņas ir jāsāk ar sevi. Tur noteikti ir kaut kādi, man nav precīzas kalkulācijas, cik ir ietekmes, ja, bet tur noteikti nav piemēram šādos gadījumos, kad... ko mēs esam piedzīvojuši, piemēram, kaut kādas atlēšanas kompensācijas vai kaut kas tam līdzīgs. Jā. Kārlis Lienieks, pēc ievēlēšanas es jums arī uzdevu šo jautājumu, vai Kārlis paliek amatā, tagad tas ir pagājusi vēl viena diena. Ko jūs sakat? Es varu tikai atkārtot, ko es esmu vienmēr atkārtojis. Kārlis Lienieks ir jauns, ļoti perspektīvs sporta, funkcionāri sauksim viņu tā. Jā, bet kā piemēram, Kārlis šobrīd ir strādāt kopā, jo priekšvēlēšana cīņās, nu, viņam bija pamatīga kritika no jūsu atbalstītājiem, bija šis te uzticības balsojums, kur arī tas pārsvars no federācijām nebija nemaz tik liels, kā šobrīd ir strādāt pleca pie pleca, būtībā ar cilvēku, kuru tava atbalstītāja gribēja nogāst no amata. Arī mūsu atbalstītāju vidu mēs, par lai mums ir ļoti labs tāds diskusiju kultūra, un mēs galīgi nebijām Kārļa jautājumā, mēs galīgi nebijām vienot. Un arī es vienmēr esmu teicis, ka Kārlim ir jāpaliek. Un tā kā man vakardienas pirmā darba diena bija baudījums strādāt kopā ar Kārli. Kārlis ir ļoti zinošs. Kārlim ir arī tā vēsturiskā atmiņa, kas ir organizācijai ļoti nepieciešama. Un tiešām dziļa izpratne par tiem procesiem, kas ir Olimpiskajā komitejā. Bet kā ir atbalstītājiem? Atbalst... Kārlis... Šobrīd tiem, kuriem jā. Varbūt nepatika Kārļa darbības virziena. Kārlis ir izturējis biedru balsojumu. Kārlim ir pilnīgs nepārprotams biedru atbalsts, un tas ir jārespektē. Tas ir jārespektē vairākuma biedru izvēle. Šajās ģenerālajās asamblejās bija arī tādas skaļas diskusijas un skaļas runas no tribīnes. Atceros, windsurfinga pārstāvis Normans Barinovs arī teica, ka viņam būtībā ir piesolīti 5000 par to, lai atdotu balsu par vienu vai par otru kandidātu.
Neņemot vērā to, par kura tā federācija bija, par kādiem balsojumiem bija runa, bet skaidrs ir viens, ka Latvijas Olimpiskajā komitejā ir arī ļoti daudz šīs te mazās federācijas, kura budžets gadā nepārsniedz 10-12 tūkstošus. Šīs federācijas tomēr ir diezgan viegli šādā veidā ietekmējams kaut kādu projektu absolūt. Tādai federācijai, kurai 12 tūkstoši budžets, arī 5 tūkstoši ir gandrīz puse no tā gada. Kā varbūt var izskaust šāda veida būtībā korupciju? Lai kaut kas tās neatkārtotos, lai vairs nerunātu par to. Es ticu tam, ka es ticu tādam, ka jo atklātāk ir visi procesi un caurspīdīgāk, jo mazāk ir iespējami šādi riski. Un tas, ko noteikti šajos mēnešos, šī neilgajā laika posmā mēs varam izdarīt, ir padarīt visus šos procesus atklātus. Ka nevienam cilvēkam nav tiesības pieņemt vienam pašam kādu lēmumu. Arī prezidentam vai otram valdes loceklim nē. Mums ir jāievieš dažādi darījumi un jebkādu šādu apsolījumu, arī apstiprināšanas kārtību. Es domāju, es ticu tam, ka šo gan var izdarīt pat ļoti ātri, nevis tur 6-8 mēnešos, bet mēnešu laikā. Un par to jau mēs arī vakar sākām diskutēt. Labi, paldies, Jāni. Jānis Buks, jaunievēlētais Latvijas Olimpiskās komitejas prezidents pie mums ciemos studijā. Jānis, tev novēlēšu tiešām, lai tā caurspīdība un tie darbi arvien raitāk sokas. Un tiešām, lai pēc tā nepilna gada, kad beigsies ievēlēšanas termiņš, tad jau varētu vēl vairāk pasmaidīt. Un arī visu Latvijas sporta sabiedrību būtu vēl vairāk attīrījusies. Es ticu, ka tas ir iespējams. Paldies, Jāni. Paldies, Jāni. Jānis Buks, Latvijas Olimpiskās komitejas jaunievēlētais prezidents pie mums.